Šodien nozīmīgs notikums jaunāko laiku vēsturē. Aprit 33 gadi kopš augstākās padomes vēlēšanām. Ja nebūtu šo vēlēšanu, kurās pārliecinoši uzvarēja Latvijas tautas fronte, nebūtu 4. maija un Latvijas neatkarības atjaunošanas. Kolēģi Madara Līcīte uz sarunu aicināja bijušo augstākās padomes deputātu Dzintaru Ābiķi. Viņa politiskā karjera sākās ar ievēlēšanu augstākajā padomē, tad viņš darbojās Latvijas ceļā, Tautas partijā un Vienotībā. Pirms 33 gadiem, 1990. gada 18. martā, Latvijas PSRS augstākās padomes vēlēšanās uzvaru svinēja Latvijas tautas fronte, kas iestājās par neatkarības atjaunošanu. No 201 mandāta LTF ieguva 131, kamēr promaskaviskajai līdztiesībai, kas atbalstīja palikšanu PSRS sastāvā, tika 57 mandāti. Viens no tautas frontes pārstāvjiem, Dzintars Ābiķis vēlēšanās kandidēja Rīgā, Pārdaugavā. Viņa ieceriņa teritorijas stiepās no Daugavgrīvas ielas līdz Īmantai. Otrs pretinieks cieņā par vēlētoju atbalstu bija atveļināts padomju pulkvedis. To vēlēšanu kampaņu nevar salīdzināt ne ar vienu citu, jo es esmu piedalījies daudzās, kā jūs ziniet. Jo tas bija dzīvības un nāvas jautājums. Taču pirms vēlēšanu sapulcēs vajadzēja savākt 500 balsu, lai kļūtu par deputātu kandidātu. Tā kā mobilo telefonu vēl nebija, bija jāapstaigā mājas un jāaicina cilvēkus uz sapulcēm. Ābiķis atceras, lai pieveiktu pretinieku, bijis jāpaveic neiespējamais. Tā piemēram, jāiekļūst kā rūpnīcā, kurā strādāja tikai 4 latvieši. Tikai 4. Es viņus sadaboju. Viņi bija, protams, tautas frontes atbalstītāji. Sapulce, lai es tur nevarētu piedalītos, tas pulkvedis organizēja pirms 7 no rīta, kad beidzās naktsmājiņa, sākās rītmājiņa, kad tur iespējami daudz cilvēku. Ko izdarīja tie strādnieki? Viņi no rīta tumsā, ārpusē, mani pārģērba, strādnieki drēbēs. Mēs pārlīdām pāri žogam, tā ir, kā rūpnīcā tika apsargāt, pārlīdām pāri žogam, pa viņiem zināmām ejām. Mēs nokļuvām līdz tai zālē. Un tā kā es biju darba drēbēs, tādās diezgan saburzītās, nemanot nosēdos aizmugurē. Nu, tad, kad pulkvedis bija savu sakamo pabeidzis, un dabīgs sapulces vadītājs teica, nu, vai ir vēl kāds kandidāts? Nu, viņam tā pienācās pēc definīcijas to teikt. Un tā, ka es piecēlos un teicu, jā, ir, un tas viens no tiem latviešiem strādniekiem saka, jā, mums ir arī savs kandidāts. Tad tas pulkvedis, es domāju, gandrīz noģība un arī viņa atbalstītāji. Ābiķis atceras, ka tolaik ticies ar vairākiem tūkstošiem cilvēku, lai aģitētu viņus piedalīties vēlēšanās un balsot par viņa kandidatūru. Dārzeņu kiosks, jeb veikals, Slokas ielas un Kuldīgas ielas tur ir. Nu, tāds koka būda, tiek svinēt dzimšanas dienu. Mani, protams, nelaiš prom. Pārdevējs sarīko balli, dejas. Fināls bija kāds. Tā nebija vienīgā tamlīdzīgā situācija tad kampaņas laikā, kad ieradās diezgan pabriesmīgi paskata vīri, kas bija laikam ciešās saistībās ar kādu no tā pārdevējā. Es domāju, ka tie mani ieraudzīja, laikam pa logu bija redzējuši, ka mēs tur dejojam. Tad paldies Dievam, ka tur bija otrs izejas durvis, aizmugurē, pa kurām es varēju aizmugt, un tā kā es biju sportists, es spēju aizbeigt. Jo. Bet tā nebija vienīgā reize, kad man nācās beigt no kādām situācijām, ka es staigāju pa tiem dzīvokļiem, bija arī tāda ļoti negatīva noskaņota. Ābiķi pretinieks atzina sakāvi, un viņa vārds vēlēšana listē neparādījās. Ābiķis palika vienīgais kandidāts, bet ar to vēl uzvaru nevarēja svinēt. Interfronte aicināja nebalsot par Ābiķi. Uzzinot, ka ticis ievēlēts, viņš jūties gandarīts. Galvenais uzdevums, par ko viss domāja, bija jānobalso par neatkarības atjaunošanu. Ābiķis uzsver, Latvijā noticis ir daudz, kas, ko iepriekš nevarējām paredzēt – iestāšanās Eiropas Savienībā un NATO. Ja mēs tur nebūtu, tad iespējams būtu līdzīgā situācijā, kā tagad Ukrainā. Ābiķis bijis vairāku Saeimu deputāts, līdz pirms 10 gadiem nolēmis no politikas aiziet, dodot vietu jaunajiem. Madara Līcīte, Māris Jurgensons, Latvijas televīzija.